Ja jūs sekojat mazliet starptautiskajai situācijai, tad, protams, ļoti daudz ir saruna par Sīriju, un tas ir pamatoti, bet pievērsiet lūdzu uzmanību tālajiem austrumiem. Tad ļoti slikti attīstās attiecības starp Ķīnu no vienas puses un Japānu. Japānu un ASV, un arī faktiski tas nozīmē arī Koreju, jo pat cik Korejā ir ASV karaspēks, no otras puses. Un tā spriedze tur būtiski pieaug. Pie tam, ja amerikāņi izmantos to Ziemeļkorejas to raķetes palaišanu, izvietotu pretraķešu aizsardzības sistēmu Dienvidkorejā, ja? Protams, ka tas reāli apdraud Ķīnas nacionālo drošību. Jūs stāties priekšā, ja tagad Kanādā ķīnieši izvietotu kaut kādu pretraķešu aizsardzības sistēmu. Kā reaģēt amerikāņi? Vai krievi izvietotu? Ja, Kanādā, kad 150 km no robežas, kādu tanku bataljonu. Ja, nu, es gribu redzēt, kāda būs reakcija. Ja, nu, protams, diez vai tāds šobrīd ir iespējams, bet nu, viss plūstis mainās. Tā kā, nu, es ceru, ka amerikāņi un ķīnieši un japāņi tur kaut kā sarunās, ka tur nu, tā eskalācija notikuma attīstībā ir slikta. Protams, ka amerikāņi grib apturēt Ķīnas strauju attīstību un ģeopolitiskās lomas aizvien lielāku pieaugumu, veidojot kā vēl vienu centru, kam, protams, vajadzīgi vēl kaut kādi daži desmit gadi, bet nu, tomēr, nu, jautājums, cik tas labi vai slikti. Un it kā mēs esam tālu no šī reģiona, bet nu, kas šobrīd pasaulē tālu?